Re, viss ēters ir te! Kopš Rīgā braucieni sabiedriskajā transportā maksā vairāk par 1 eiro, sabiedrībā nerimst diskusijas par to, cik šī cena ir adekvāta Latvijas maksātspējai iedzīvotāji. Bieži vien tiek piesauktu citu lielpilsētu pieredzi, kur darbojas divi pamatprincipi, vai nu zonējuma princips, jo tālāk brauc, jo vairāk maksā, vai arī laika limita princips. Tas noteikts laika sprīdī paredz pārsēšanās iespējas. Nu, pie mums Rīgā no šādām lietām nebija ne ziņas, ne miņas, taču nu ledus ir sakustējies un iespējams vasarā lietas mainīsies. No Oslo un Rīgas ziņo Kristaps Puriņš. Daudziem Rīgas iedzīvotājiem ikdienu, piemēram, lai nokļūtu no mājām uz darbu, ir jāizmanto divi sabiedriskie transporti un līdz ar to jāiegādājas divas biļetes. Bet tepat netālu Oslo sistēma ir savādāka un pasažieriem ērtāk. You can buy one ticket. You can buy it on a Mums viena biļete vienai zonai ir derīga 1 stundu, un šīs stundas laikā jūs varat braukt ar vienu autobusu, diviem vai pārsēsties no autobusu uz tramvaju, no tramvaju uz metro, vai arī uz prāmi ar šo vienu biļeti bez papildu maksas. Oslo viens biļetes cena ir 3,2 eiro, kas ir vairāk nekā 2,5 dārgāk nekā Rīgā. Tomēr salīdzinot iedzīvotāju ienākumu līmeni, šī summa šķiet adekvāta. Iegādājoties vienu biļeti vienā zonā, jums tiek dota stunda laika un jūs varat pārsēsties citos sabiedriskajos transportos neierobežoti daudz reižu. Ja biļeti iegādājaties divām zonām, tad jums tiek dota 1,5 stundas un tā tālāk līdz visām zonām. Uz mūsu nērto jautājumu, kāpēc arī Latvijā iegādājoties biļeti vienam braucienam to nevar izmantot piemēram stundu, dzirdam vien pašlavinājumus par daudzajām iespējām, kādas tiek piedāvātas pasažieriem. Rīgas satiksmē ir ļoti plašs biļešu klāsts un ir ļoti daudz un dažādi biļešu veidi. Ir gan vienam braucienam, gan 24 stundām, kur var braukt neierobežot braucienu skaitu. Ir arī grupu biļetes divām un trijām personām, diviem braucieniem. Ir dažādi veidi mēnešu biļetes, tā kad visas šīs te biļetes ir. Un tajā pašā laikā šis te biļešu klāsts arī nepārtraukti tiek pārskatīts, pilnveidots un izskatīts arī klientu vēlmes un ieviestas jaunas biļetes. Tāpēc arī plānots, ka no 1. jūlija varētu būt stundas biļete. Sākot ar vasaru 1. jūliju, mēs plānojam ieviest, tas galvenais jaunums ir plānojam ieviest stundas biļetes. Tā kā daudzās Eiropas valstīs tas ir, respektīvi stundas laikā, tu vari braukt ar šo vienu biļeti neierobežotu daudzumus skaitu. Ja, piemēram, tagad viens brauciens maksā eiro 15, tad tu nopirks biļeti par eiro 15 un stundas laikā varēs pārkāpt, cik tev sanāk, cik vajadzīgs. Uz jautājumu, kāpēc tikai tagad Rīga domā par to, lai par nokļūšanu uz darbu vai pie ārsta izmantojot vairākus sabiedriskos transportus, nebūtu jāmaksā 2 vai 3 reizes, saņemam īsu un kodolīgu atbildi. Pirmā atbilde ir labāk vēlāk nekā nekad. Pat labam plānots, ka jaunā stundas biļete būs pieejama tikai rīdzinieka kartes īpašniekiem, un vēl nav skaidrs, vai pret šo ieceri neiebildīs vairākas ministrijas, un iespējams rezultāts būs tāds pats, kā reiz solītais bezmaksas sabiedriskais transports rīdziniekiem. Salīdzinājumam, Oslo stundas biļetes priekšrocību var izmantot tik viens, arī tūrists, bet pie mums par viesu laipnu uzņemšanu šķiet netiek domāts. Norvēģijā iegādājoties vienu sabiedriskā transporta biļeti, jūs varat izmantot metro, prāmi, autobusu vai arī pat vilcienu. Turklāt Oslo ir padomāts vēl par kādu ērtību. This is what most people do now. Tagad vairākums iegādājas biļetes izmantojot telefonu. Atveram aplikāciju, izvēlamies biļetes veidu, apstiprinam un biļete ir nopirkta. Vai, piemēram, autobusā man pēc tam telefons ir jānoskenē? Nē, mums ir tā dēvētā atvērtā sistēma. Pasažieriem iekāpjot vai izkāpjot no sabiedriskā transporta, nav ne jāskanē, nekādam citam jāuzrāda biļete. Mēs ticam, ka cilvēks samaksās par savu braucienu un vairākums tā arī dar. Bet, protams, mums ir arī kontrolieri, kur pārbauda, vai visiem ir derīgs biļetes. Iespēja iegādāties biļeti telefonā Oslo izmanto vairāk nekā 40% no sabiedriskā transporta pasažieriem. Arī Rīgas satiksme par šādu ērtību ir dzirdējusi, taču uz tās ieviešanu tuvā nākotnē mums laikam nav ko cerēt. Arī šī iespēja ik pa laikam tiek izskatīta, bet jāsaka, ka šis ir gan sarežģīts process, jo šeit ir vajadzīga arī visu operātoru iesaiste. Tāpēc tas ir ļoti plašs un ilgtermiņa projekts,
Es pagaidām nesaku nekādus konkrētus termiņus, laikus vai kā tālāk, bet principā pie tā arī tiek strādāts, domāts, bet nu šobrīd kaut ko nosaukt konkrētāk būtu ļoti pāragri. Mums atliek vien gaidīt, vai stundas biļete patiešām Rīgā tiks ieviesta, un varbūt tā būs pieejama ne tikai rīdzinieku kartes īpašniekiem. Lielāka skaidrība varētu būt jau marta sākumā, pēc Rīgas domas sēdes, kurā šis jautājums tiks skatīts.